Ja zūd viens no orgāniem, tas nenozīmē, ka zūd iespēja dzīvot radoši. To apstiprina komponista Beethovena dzīve, kurš pazaudējot dzirdi turpināja sacerēt mūziku. Kā vēl viens pierādījums iespējai dzīvot pilnvērtīgu dzīvi, ir Jūrmalas rehabilitācijas centra pārstāvju vizīte Ventspilī. Visi savā koncertā gan dziedāja un dejoja, gan spēlēja mūzikas instrumentus. Mums ir gados jau cilvēki, kas nevar uzkāpt uz trenažieru vai vēl savādāk. Tāpēc mēs izdomājām varbūt dejas soli, kur cilvēks ir kustībā, tāpat kā vingrošana, viņam ir jāiet, un līdz ar to tas tā kā atsver to kapšanas kādu trenažieru. Nu, tā strādāšana un tā darbošanās, lai tas būtu panākums pēc tam, nu, ir grūti, nebija viegli, jo sākums bija tāds, ka vispār viss bija kalāči. Ritam izjūtas nekādas vispār. Nu, tad lēnam pa vienam ņēmām un dresējām. Mēs jau domājam, ka viss aizmaks. Bet nē, un teica, mums vajag rīt arī, mums jau vairāk tās nodarbības jau vajag. Nu, mēs varējām tik, cik varējām, bet cilvēkiem iepatikās. Nu, viņi visu tādu entuziasmu nāca ar degošām acīm. Mēs esam pirmie vispār Latvijā, kur dejo tautas dejas. Ja, un arī modernās dejas, tā teikt, jo es pat dejoju modernās dejas agrāk, un mēs abi pašreiz dejojam tautas dejas, un ideja mums ienāca prātā abiem, jo tā tiešām ir kustība, dzīvība, ja, un redzat, kā cilvēki ir atplaukuši, viņiem pilnīgi cits skats uz dzīvi. Starp viesiem ir kāds, kas neredz jau piedzimstot, ir kāds, kas redz zaudējis dzīves laikā. Rehabilitācijas centrā māca dzīvot ar šīm ierobežotajām maņām, un šādiem cilvēkiem visvairāk ir nepieciešams psiholoģiskais atbalsts. Situācijā, kādā cilvēki nonākuši, no jauna ir jāiemācās priecāties par dzīvi. Patirāla ja zrīņa davno, Es sen pazaudēju redzi pirms 10 gadiem. Neuzreiz to pamanīju. Sāku redzēt sliktāk un sliktāk, līdz neredzēju nemaz. Glaukoma piezagās nemandotumu un kļuva akla. Viena operācija, otra, un lūk vienalga šāds rezultāts. Kad kļuva akla, sāku meklēt iespējas, kā dzīvot šādā situācijā. Un tad blakus man uzradās Iveta. Daudz man ieteica un iemācīja, esmu viņai ļoti, ļoti pateicīga. Es domāju, ka sirdī katrs grib un var sekot savam iekšējam labajam noskaņojumam un to izteikt caur katram cilvēkam pieejamu deju vai dziesmu, varbūt pieskārienu, varbūt labu vārdu. Naģiešta ir no Ukrainas, kara bēgle, kas atbrauc uz Latviju 2022. Gada jūnijā. Dzimtenē iegūtais ievainojums atņēmis redzi. Ukrainā tika veikta operācija, diemžēl tā nedeva pozitīvus rezultātus. Atbraucot uz Latvijas Stradiņu vārdā nosauktajā slimnīcā, tika veikta atkārtot operācija. Un arī tā neatgriezis spēju redzēt. Kad Naģiešta nokļuva rehabilitācijas centrā, viņa bija dziļā depresijā un nevēlējās sākt citu, atšķirīgu dzīvi. Sieviete nepārtraukti raudāja. Centra vadītāja izdevās sākt nodarboties ar deju, un tieši dejošana atgriez prieku par dzīvi. Lai arī redze ir zaudēta pilnībā, Naģiešta spēja pati par sevi parūpēties. Ja tā kādā, šo ja tu tā papala, Es esmu tik laimīga, ka tur nokļuvu. Tas ir tik brīnumains centrs. Var teikt, ka 2022. Gadā es nespēju saprast un pieņemt. Nu kā dzīvot tālāk? Un es nokļuvu šajā centrā, kur man no grības piecēla. Manī iedvesa dzīvību. Varu dejot un varu visu, ko citu. Visu iemācījos. Ideja radīt deju kolektīvu pieder Ivetai un Ilvaram. Pēc tam, kad tie bija redzējuši senioru kolektīvu uzstāšanos vecumā no 87 līdz 89 gadiem, dejas dod iespēju radoši izpausties, nostiprināt ticību tam, ka vecums vai ierobežotas iespējas nav šķērslis, lai dzīvotu aktīvu dzīvi.